Re, viss ēters ir te! Vjačeslavs Volodimirovičs ar nelielu mugursomu Latvijā ieradās uz 4 dienām, lai apciemotu savu tanti. Tas bija 21. februārī. Atpakaļ uz dzimto Mikolājevu Ukrainā puisis vairs netika. Sākās karš. 26-gadīgais Vjačeslavs pirms tam strādāja mūzikas skolā par vijoļspēles skolotāju un skaņu režisoru koncertzālē. Brīvajā laikā puisis restaurēja mūzikas instrumentus, bet pavisam nesen viņš sācis izgatavot vijoles. No 23. mārta Vjačeslavs oficiāli uzsācis darbu pie Jāņa Kalniņa ērģeļu darbnīcā Ugālē. Cilvēks prot būvēt vijoli, tad, kad viņam parāda, viņš pratīs izdarīt jebko. Ja? Un tā kā es vienkārši jau esmu darbinieku meklējumos, jo redzēt tā mūzikas instrumenta izgatavošana ir viņa ļoti specifiska lieta. Tās viņa zināšanas gan par vijoļu būvi, gan pa vijoļu spēli, ja, un tad tur var redzēt, nu, ka tā ir tā milzīgā, tas ir viņa mūža saturs, tas ir viņa dzīves saturs, ja. Darbnīcā šobrīd iet karsti. Uzmanības centrā darbs pie jaunu ērģeļu izgatavošanas, kas tuvākajā laikā tiks uzstādītas kādā Viļņas baznīcā. Kokapstrādes tehnoloģijas ir līdzīgas. Gan ražojot krēslus un galdus, gan vijoles. Atšķirība ir mērogā. Ērģeles ir daudz lielākas par vijolēm. Es šeit apgūstu jaunas prasmes un Jānim palīdzu ar savu spēju precīzi strādāt ar sīkiem mehānismiem. Ukrainā man nebija vispār nekādu iespēju, nebija normāla darba galda un iekārta. Es visu darīju ar rokām. Šeit man ir parādījušās iespējas. Es gūstu pieredzi un es ceru nākotnē šeit darināt savas vijoles. Vjačeslavam Ukrainā ir palikuši vecāki. Tieši viņi arī uzstājuši, lai puisis paliek Latvijā. Es gan viņam biju sameklējis arī no atsevišķu istabu, ja, kur viņš varētu dzīvot, kur istaba ar virtuvi, bet mans mājas sievietes, man sieva un meita nosprieda, nē, viņš saka, labāk, lai viņš paliek pie mums, varbūt šī brīdī viņam svarīgāk, ka viņš tomēr ir ģimenē. Vjačeslavs vēlas turpināt izglītoties un šobrīd gatavo programmu iestāju eksāmeniem Latvijas mūzikas akadēmijā. Vijoļmeisters Juris Jēkabsons Vjačeslavam uz nenoteiktu laiku bez atlīdzības iznomāja vijoli, lai varētu vingrināties. Man šeit nodrošināja ir visu nepieciešamo. Ir istaba, ēdiens, apģērbs, varu vingrināties, man pat vijoles notis uzdāvināja. Esmu ļoti pateicīgs par to. Rūpi par Ukrainas radošo profesiju pārstāvjiem Latvijā uzņēmies Mūzikas informācijas centrs. Līdz šim darbs sameklēts gandrīz 20 cilvēkiem. Mēs savā mājaslapā izvietojām tādu anketu, ko mūziķi var aizpildīt, un jau pēc pāris dienām sākām saņemt pirmos vaicājumus. Ir arī tādi neparasti gadījumi, kur veidojas tāda saskarsme, kur ir mums vakums un viņiem atkal ir ko piedāvāt. Ugāles ērģeļu darbnīcā viesojās Līga Gaigala un Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.